Boom FM un Latvijas Olimpiešu klubs piedāvā Olimpiskās brokastis. Labrīt, radio klausītāji, labu vakar televīzijas skatītāji. Šis ir radio Boom FM Olimpisko brokastu laiks. Studijā vajadzēja būt Raimondam Bergmanim, bet Raimonds Bergmanis ar spēku vīriem šobrīd atrodas kaut kur galīgi Amerikā ar Švarcnegeru kopā tur ņemās un būs atpakaļ nākošu nedēļu. Bet nu, olimpiskām brokastīm negrib jābūt un tā ir tas ierasts otrdienās. Un šorīt tad, nu, es aizvietošu Raimondu Bergmani, bet ciemos šorīt olimpiskais brokastīs ir vienkārši Mārtiņš Rubens. Labrīt, Mārtiņ! Labrīt visiem! Vai labdien, vai labvakar, es nezinu, kad cilvēki mūs skatīsies, jo YouTube kanālā mūs var skatīties visu laiku, vai ne, bet iekšre TV mēs esam, redzam trešdienas vakarā, pulkstens 18, tā kā tu aizbrauksi, kur tev būs jābrauc un toreiz noskatīties. Lieliski, tad vēstures mācība varēs paskatīties jau vakar pusē. tieši tā, jā. Mārtiņš Rubens, es domāju, komentāri lieki, visi zina, kas tu esi. Ar ko tu dari? Un pirmais jautājums, ko lūdz mums klausītāji tev pajautāt, kāpēc ir kamaniņas un nevis ragaviģis? Tas ir labs jautājums, tas man liekas, ka jāskatās kaut kur dikti sen atpakaļ. Bet, es atceros sev vectēvu velkam man uz bērndārs ar ragavām, un tad es skaidri zināju, ka tās ir ragaviņas. Bet kamaniņas varbūt tas ir kaut kas tad, kad tas sports palika tāds mazliet sportiskāks. Un tad, kad viņas palika tādas inteliģentākas un skaistākas, tad viņas varbūt kļuva par kamaniņām, lai mīkstāk skanētu un arī mīkstāk brauc. Lai gan tautu meita, kas tur bija viņai jādara? Viņu tas aicināja sēstie ar kamanām pavizināt mazgabaliņu un tas bāliņš, nē, bāliņš mazgabaliņu tautiets visu mūžu. Redz kā. Tas tā kā tautiets. Tā izrādās. 36 gadi tev šogad, ja? Būs. Būs, jā. Kad tev ir dzimšanas diena? 26. septembris. Lieliski diena. Skaisti, jā. Labi. Tu esi atnesis mums uz studiju medaļu, un es tā pie sevim domāju, pirms mēs šeit tikāmies, šī noteikti nebūs pēdējā medaļa. Lai gan tu esi visu kaut ko stāstījis televizorā un vēl šur tur mēdījos, bet tu taču var vēl braukt un braukt, vai ne? Jā, vismaz mēnesi. Siguldā ledus vēl būs mēnesis un būs Latvijas čempionāts un arī Krievijas kauss, kas ir par godu sacensības bijušajiem Krievijas kamaniņu sporta federācijas prezidentam, šobrīd jau nelaiķim. Un tur es apsolīju piedalīties šajās sacensībās, tā kā 8., 9., 10. marts, jā, tās būs vēl dienas, kad es braukšu. Tā kā, jā, viss vēl priekšā. Nu, tad tur vēl kādu medāļu var dabūt, vai ne? Jā, cerēsim. Nē, nu kā tad ir? Tiešām esi tā kā nolēmis mest lielajam sportam mieru vai tomēr vēl turpinās? Es saprotu, jo Cīglers, paskaties, viņam bija, nu, tomēr krietni vairāk, vai ne, pa tevīm? Nu jā, viņš kaut kā pie tā kamaniņa sporta visu mūžu bija pielips un arī turējies. Un arī, protams, kad, ja paskatās kaut vai tajā pašā Wikipēdijā viņa rezultātu un guvumu sarakstu, kur ir tikai pasaules un olimpiskās medaļas, tad ilgi un dikti ir jālasa. Tā kā apbrīnojams atlētis un apbrīnojams sportists un arī kā cilvēks, protams, ar savu mērķtiecību viņš ir parādījis, ka tas ir kaut kas iespējams. Kaklis līdz cik gadiem brauc? Viņam arī bija, man liekas, ka tu 40 vai 40 turīnā. Vāri, man liekas, jau jā, bija, ne? Jā. Bet ne jau gados ir tā lieta. Ne, tur jau tā lieta. Es arī esmu pats jaunībā ar kamaniņu sportu nodarbojies. Tur jau viss nāk ar gadiem ar pieredzi. Arī taisnība. Nu, labi, tai startā tu tāds asumiņš vajadzīgs drusku ir, vai ne? Bet, nu jā, jaunajiem tādā ziņā ir priekšrocības, protams, kad, jo arī tad, kad es pats biju jaunāks, es jūtu, kad tie brīži, kad es ķeros pie darbu un kad es trenējos, kad arī jūtu, ka tas rezultāts uzreiz tā diezgan lieliem liecieniem aug. Bet šobrīd ir tā, ka jau tā, lai pieslīpētu un atrastu vēl pāris simdaļas, ir ļoti smagi un ilgi jāstrādā. Un reizēm ir tikai tā iespēja to rezultātu varbūt jau noturēt, bet nevis viņu padarīt labāk. Ko nozīmē smagi un ilgi strādāt, pieslīpējot dažas simdaļas? Varbūt izskaidro klausītājiem, kas mūs... Nu, pagājušā vasara varbūt
pagājušā vasara varbūt pāris tādos vilcienos, tad viss tas treniņu process man sākās, manuprāt, kad aprīļa beigas, māja sākums tas bija. Un es strādāju 2 mēnešus kopā ar treneru, fizioterapeitu, ar Aivaru Šauski, viņa veselības centrā, lai sagatavotu vispār ķermeni tām slodzēm, kas bija paredzētas vasarā tālāk strādāt jau tieši domājot gan par startu rāvienu, gan par specifiskām lietām braukšanai trasē. Un tās bija visādas līdzsvaru virsmas, dziļie muskuļi un tas, kas tur ķermeni kopā. Un tā bija svīšana katru dienu. Pa 2,5 stundām, un tā, kad mājās ejot, varēja pēc treniņa 2 maikas nomainīt, un tas bija tikai sagatavošanas process. Izstāst, varbūt, kā šodien sakārtojās Latvijas izlases vienā top sportista ikdiena. Kā tas notiek? Kā notiek šis treniņa process? No rīta? Celies? Es atceros, kā tas bija manā laikā, kā tas notika, vai ne? Tie vēl bija padomi laiki, kad viss notikās ar nenormālāko dzīšanu, vai ne? Bet kā tas notiek šodien? Mūsdienās tas ir palicis nedaudz cilvēcīgāk. Liela daļa, protams, atkarājās no paša atlēta uzņēmības un sirdsapziņas. Ja mēs saprotam, ka tās lietas, ko pats tu tā kā sevī saproti, kas tev ir jādara, Un ja tu eji uz to ar izpratni par to, ka tas tev nesīs arī kaut kādu rezultātu, tad arī tiem soļiem ir daudz, daudz lielāka vērtība. Un arī, protams, ka rezultāts aug ātrāk nekā, ka tev vienkārši iet un bakst ar koku un tu nesaproti par ko. Bet, ja tā paskatās uz manu ikdienu, tad vasaras treniņu nometņu laikā tas bija apmēram tā. 6:00 no rīta es cēlos, lai pavingrot, meditēt un tā kā savu ķermeni sagatavot šeit dienai. Tad 8:00 mums bija, ap 8:00 bija brokasts parasti, pēc brokastīm nedaudz brīvā laika, kas ir, lai mazliet tā, tas ēdiens nosēžās, tad pirmais treniņš parasti 10:00, un pirmais treniņš bija tāds visilgākais, ja tā paskatās, jo parasti no ar Mihu, tā ka mēs jau vasarā strādājām, tad praktiski uz pusdienām mēs beidzām, ap 1:00 mēs gājām pusdienās. Tad pēc pusdienām nedaudz atkal brīvā laika tīri atlaisties, pagulēt un vakarā 4:00 atkal uz treniņu. Un treniņš atkal kāds 2,5 stundas, reizēm 3:00 un tā ka līdz vakariņām. Un pēc tam vairāk nevienkārši neko negribās. Un bija arī kaut kāds brīdis, kad mēs iepriekšējo gadu strādājām, kad bija arī 3 treniņi dienā, kad bija rītros magrā, kad mēs braucām vai uz jūru vai bišķi svaigā gaisā vienkārši ārā, bet tas arī nebija tāds vienkārši pastaigi, bet jau ar slapi muguru nāc mājās. Tā kā visādi var izpausties. Nu jā, nav vienkārši. Un kad uz teātri, uz kino, tad nedēļas nogalēb, ja? Nu, reizēm, jo... Viņš kaut kādas brīvdieniņas ir, vai ne? Nav jau tā, ka katru dienu. Brīvdieniņas bija, bet viņas nevienmēr bija nedēļas nogalē. Tie bija tādi tā kā treniņu cikli, kas varēja ilgt arī tur 10 dienas, līdz ar to brīvā diena varēja iekrist kaut kad starpā. Un parasti mēs tā kā 2 dienas trenējāmies smagi treniņu un 3. diena tāda tā kā mazliet atslodzes dieniņa, bet tad atkal tālāk un tad nedēļas nogalē mazliet vairāk brīvā laika. Bet katrā ziņā tās dienas, kas bija vismaz vasarā pēc treniņa nometnēm, tad tās brīvās dienas nekur tālu ārpus mājas negribējās pavadīt. Labi, mēs tagad radio uztaisīsim vienu nelielu muzikālu pauzi, vai ne? Televīzijā, tas būs čiks, un mēs atkal turpināsim sarunu burtiski pēc mirkļa. Olimpiskās brokastis. Raimonds Bergmanis gatavo Radio Boom FM, Boom FM YouTube kanālā un Re TV. Olimpiskais brokastis viesojās Mārtiņš Rubens. Mārtiņš Rubens pie mūsu studiju ir atnācis ne tikai ar medaļu, kur mēs visu laiku redzam šeit uz galda. Medaļa tev ir, tev olimpiskā medaļa ir vēl viena, vai ne? Jā, kaut kad, man liekas, kad mēs nesen tikāmies kādus 8 gadus atpakaļ, tad arī to, man liekas, tu redzēji, es neatceros. Kā tā ir? Tā ir smukāka vai šitā ir smukāka? Man liekas, ka viņas katra ir savādāk un katra viņa ir īpaša. Un protams, ka daudz cilvēku, kas strādājuši gan pie dizaina, gan pie tās idejas, ir sirdi tur ielikuši, tāpēc viņas viss ir skaistas. Par
par kamaniņu sportu runājot, es pats esmu nodarbojies ar kamaniņu sportu vairākus gadus, bet tas jau bija padomu laikos, un kas tos vispār atcerās, vai ne? Tā attieksme, ja, kas mums bija toreiz, nu, tas bija tāds for fun, ja, bija notikums, neviens sacensībām nekoncentrējās, vienkārši blieza, vai ne, un šito te, kur televīzija, es nezinu, kā ir īstenībā, bet mums bija tā, kad, ja gadījumā kāds iepriekš nokrīt, ja, tad neviens neko nepārdzīvo, viss tieši otrādi par to priecājās, ja kāds ir nokritis un trasē kā reiz gāja skatīties tā saucamos gaļas skatus, vai ne, tur, kur viss krīt un tā. Un tas viss notikās tādā putenī, nu. Kārtīgā ziemā. Tu laižam, zin kā, un tur davai bliežam, un bet tā, kad mēs paskatāmies kaut kādas filmas, vai kaut kādas, nu, teiksim, dokumentālās filmas, kur tu piedalies, kur mēs redzam, kā šodien, šobrīd notiek gatavošanās, tas ir pilnīgi kaut kas, pilnīgi savādāk tas viss notiek. Tu esi arī grāmatu atnesis līdz, vai ne? Jā. Tu visi tā ļoti filozofiski visam šim pasākumam. Nu, jāsaka godīgi, tad cik atlēti, tik attieksmes un tik dažādi viedokļi arī, un katrs meklē to savu ceļu, kā sev pirms starta tā labāk nokoncentrēt. Un vienam tas ir varbūt tāda vienkārši tur papļāpāšana, vienam tā ir tur pastaigi kaut kur bišķi klusākā vietā gar trases malu vai pa kalniem tur pat blakām. Citam varbūt ir vajadzīgs tāds spēcīgs fizisks darbs iepriekš un iesildīšanās, bet katrs meklē to savu esencīti, kas palīdz tikt uz priekšu. Un beigās, tad mēs tur braucam, tad tās simdais vien tur ir mūsu starp. Jo tas... Manā laikā bija tāds krievu braucējs D, viņam bija sākās Daņiļiņs varētu Daņiļiņs, jā. Nu tad, kā tur stāstīja tie lielie, kas bija tajā savienības izlasēm, teica, ka viņam vislabāk braucās ritīgus pohām. Tad, ka viņš iepriekšējā dienā nodevis uguņus, vai ne, tad viņam bija tāds rasla buhins, vai ne, un tā, un viss ķermenis ir atbrīvojies, un nav nekāda stresa, vai ne, un tad tie labākie rezultāti. Jāsaka, ka sevi es tādu neatceros, braucam ar kamanām, varbūt, kad ļoti, ļoti sen kaut kas reizi ir izskrējis cauri, bet katrā ziņā nekas patīkams tas nav. Tie bija daudz, daudz gadu vēl apakaļ, kad es vēl biju puika un vēl nezināju pat, kas tas šņabas tāds ir. Jā, tā kā to labāk mēģināt nevajag, jo ir redzēta gadījuma, kā notiek tajā brīdī, kad tā apziņa nav īsti skaidra un nevien tālu tas nav aizvedis. No ātrumu tomēr ir baigi un tas viss ir, jā. Un tas, ko tu teici, pa tām gaļas mašīnām un gaļas skatiem, es zinu, ka jā, nu, cilvēkiem ir tā vēlme pēc kaut kāda adrenalīna un ir gribās kaut ko tur redzēt, tādas asākas izjūtas un, protams, kad arī skatītāji šobrīd reizēm iet un skatās tos švakākos braucējus, tāpēc, ka tur varbūt kaut ko var ieraudzīt. Nu jā, tur lidos kā aizvilks pa gaisu, vai ne? Bet lieta ir tajā, ka tas sports pats par sevi mūsdienās ir palicis mazliet saudzīgāks. Līdz ar to, nu, visas, kas trases jaunās, kas ir būvētas, viņas ir ļoti pārdomātas, viņas ir, nu es teiktu, ka praktiski drošas. Kaut gan ātrumi ir lieli, bet gan šīs te kamanas un kamanu konstrukcija, kur vairs nevar tā izpausties kā agrāk, ka varēja visādas brīnumas taisīt un braukt pa traslējā, tad tas mazliet to sportu drošāk ir padarījis. Bet, protams, kad tā patās ir kritieni, ir sāpīgi kritieni un ir arī slimnīcās cilvēki pēc tā visa, bet pa lielam, nu, sports ir sports un, man liekas, kad jebkurā dzīves jomā, pat ejot uz ielas, jebkas var notikt, tā kā par to nav galva jālauz. Reizi nedēļā Raimonds Bergmanis brokasto ar sportistiem, treneriem, tiesnešiem un faniem. Sports šodien, nu, vai mēs to gribam vai negribam, viņš tomēr iet kopā ar politiku, ja? Un dažādi, ja? Tā, arī, teiksim, mēs uz šīs te medaļas, vai ne, lentīti šobrīd lasam to vārdu, vai nekas... Varbūt netik ļoti labi skan šodien, vai ne? Un dažādi cilvēki to saprot, vai ne? Kādas tur bija tās sajūtas šajā olimpiādē? Nu, jāsaka godīgi, tad patiešām tā sajūta par to, ka tas bija tāds ceļojums laikā, mazliet atpakaļ pagātnē, tas noteikti, kad mani vismaz pavadīja, es nezinu, varbūt, cilvēki un atlēti, kur tik daudz neskatījās uz to vēstures liecību un uz to
uz to pamatu, kas ir tā kā šīs te lielvalsts apakšā un kas ir tā kā pēdējo 100 gadu gandrīz vēsturi, kad šai zemē un arī, protams, mūsu zemē pārgāja komunismu rēks. Tad, protams, kad redz, kad diezgan spēcīgi tas vēl tur ir atspiedies, vismaz, ja skatās uz organizatorisko pusi, it kā viss tiek izdarīts nevainojami un tas, kas ir pārunāts, tas tā arī tiek darīts. Bet es redzu to, ka cilvēkos ir iekšā bailes, bailes uzņemties atbildību, bailes kaut kādus lēmumus mainīt, jo tur no augšas atkal būs pēriens, un tad tam, kas ir mazliet augstāk, tam būs pēriens atkal no vēl augstāk. Tā kā šī te ģedovšina tur vēl bija jūtama, jā. Un... Nu jā, tas tā kā, kad mēs paskatāmies to pašu atklāšanas ceremoniju, kas bija gana krāšņa un manuprāt, viss bija labi, tad, ja teiksim, Londonā bīns vai ne, iemet kabats lakatiņu vai ne klavierēs un karalien nolaižās ar izplētni vai ne, tad, nu, kur nu vēl krieviem jokot, viņiem ir tādi meisteri un vēl viss kaut kas, bet nē, nu redz, viņi tomēr kaut kā neatļaujās, viņi varēja tur palaist to jumpshot vai ne, viņi varēja palaist kaut kur, viņi varēja, tik daudz ir šo humoru vīru vai ne, kas varēja tur kaut ko izdarīt, it kā pat esot bijuši tur scenārijā kaut kā man tā zināja stāstīt cilvēki, kas tur tuvāk. Bet tad tomēr priekš tās televīzijas viņi to viss bija noņēmuši nost. Jā. Nu, nedod Dievs kaut ko, ne tā sapratīs vai kā. Nu jā, man jāsaka, kad es no atklāšanas parādes maz ko redzēju, praktiski tas bija viss vakars, kad mums bija jāgatavo kamandas sacensībām, puišu tieši sacensībām. Un viss, ko es redzēju, tas bija pēdējais brīdis, kaut kādas 10 minūtes pirms lāpas aizdedzināšanas. Tā kā tas izskatījās kopumā, man vēl pat nav priekšstata. Nu, gan jau, ka būs kaut kur uz video vai kā tu varēsi noskatīties, jā. Tāpat kā šo raidījumu kaut kad jāstāv. Jā. Par to grāmatiņu, kas tā pa grāmatiņu tev bija līdzi? Es braucu uz Sočiem un es domāju, nu, tāda svarīga lieta noteikti ir saprast to zemi, uz kurien es braucu, saprast cilvēku domāšanu un saprast šīs te lietas. Tu vai tur nebija bijis tur? Nu, patiesībā Sočos un Krievijā es biju bijis pirmo reizi pagājušajā gadā. Tas bija mans pirmais brauciens uz Krievzemi. Un, protams, kad es pieļauju, kad skatoties kaut kāds 20 gadus apakaļ, to nevaru vairs salīdzināt, bet cilvēkos šī te domāšanas forma no paudzes uz paudzes ir tā kā asinīs iespiedusies, un es saprotu, ka tik ātri tas ārā arī nepazudīs. Un, lai to labāk saprast, es nolēmu izlasīt tādu grāmatu 9 komentāru par komunistisko partiju. Kas gluži nav tieši par Krievijas pusi, bet par cik šis te rēks radās tajā pusē. Daži tādu cilvēku domātāji īsti grūti pateikt, kā viņus gan nosaukt. Bet... Varbūt, ka tā ir laba formula, lai vestu mājās medaļas ir jāņem tās valsts, teiksim, nu, kaut kādas... Nu, literatūra par kaut kādu izpēti, piemēram. Man negribētos gan teikt, kad kompartija, tas būtu kaut kas, ar ko varbūt tā kā, nu, skatīties un domāt par Krieviju, jo Krievija ir šī te vēstura un kā valstī, un gan šīs kultūras tradīcijas ir daudz dziļākas un senākas, un arī, protams, ka viņas ir skaistas, bet ko izdarīja kompartija, viņa apzināti centās šo te tradicionālo kultūru iznīcināt. Un es saprotu, ka tikai tāpēc arī cilvēkos tika izmainīti šie principi, kas tradicionālā kultūrā bija uzskatīti par labiem. Viņi tika apgriezti kājām gaisā, lai varētu kaut kā ar savu propagandu, teroru un tādu apspiešanas, to domāšanu, kaut kā kustinātās tautas masas, kuras īsti neko nesaprot. Un pa lielam jau, ko izdarīja kompartija, tad tajā brīdī, kad sākās šis te viss ceļš pie vāras, Viņi iznīcināja inteliģenci, līdz ar to runāt par kultūru un par tautas vēsturi ir ļoti grūti. Un arī es saprotu, ka par cik mūsu zeme arī Latvija un viss šis te reģions, kur gāja pāri padomi var, mūsos visos ir daudz šīs te lietas palikušas iekšā, kuras mēs varbūt ikdienā nemaz neredzam. Jo, ja no bērna kājas cilvēkam tiek mācīts vienīgās pareizās atbildes, un tiek mācīts, kā atbildēt uz konkrētiem jautājumiem, tad reizēm arī tas tika darīts ne tikai tādās propagandas formā. Tas gāja caur anekdotēm, caur jokiem, caur dziesmām, kur liekas, nu, it kā nevainīgi dzied dziesmu, bet tev tajā brīdī programmē. Un,
protams, kad šī grāmata man atvēra acis diezgan, diezgan skaidrus tiem procesiem, kas ir notikuši arī šeit pie mums, un daudzas no tām lietām es ieraudzīju sevī. Un skaidrs, ka ar ko šī grāmata ir brīnišķīga manā uzturē, kad viņi ir nevis tādi savus vēstures fakti, bet šajā grāmatā ir salīdzināta šī kompartijas ideoloģija ar tradicionālo kultūru, kas ir tā kā cilvēces tradicionālā kultūra. Tā kā, ja ir iespēja atrast un izlasīt, es uzskatu, ka jebkuram cilvēkam, kurš jebkad ir saskāries un varbūt pat nav ideoloģiski nekad domājis tajā virzienā, bet ir bijis saskarē ar kompartijas ideoloģiju vai jebkādā veidā. Es domāju, ka ir ļoti vērtīgi izlasīt šo grāmatu, un tas palīdzēs ieraudzīt daudzas lietas arī mūsu valstī, ko mēs varam darīt labāk un kā mēs varam sadzīvot labāk. Nu, izskatās, ka mums būs jātais viens cits raidījums, vai ne? Tāds olimpiešu vakariņas, vai kā, kur mēs varētu. Labi, atgriezīsimies pie Kamniņa sporta, bet šeit rādījā mēs paklausīsimies dziesmu, bet televīzijā tas būs tikai čiks viens mirklis. Nu, un ieklausieties arī kādā svarīgā informācijā. Ja jūs esat 23 gadi jauns, un vēl jaunāks, un esat students, un jums ir derīga studenta apliecība, tad tikai viena cena, 99 eiro turp un atpakaļ Air Baltic lidojumiem no Rīgas. Un tikai šo ceturtdien, 6. martā no 10. līdz 13. dodaties uz Air Baltic biļešu kasēm lidostā Rīga, lai iegādātos avio biļetes lidojumam jau šajā nedēļas nogalē. Biļetes pieejams ierobežotā daudzumā uz noteiktiem galam mērķiem. Dzīvo ātri, lido jauns, tā mūs aicina Air Baltic, un ar Air Baltic mums arī mūsu sociālajos tiklos viens kopīgs konkurss. Un, protams, skatieties arī un klausieties suņbūdu tur arī. Olimpiskās brokastis. Otrdienās 9:00, Boom FM, trešdienās 18:00, Re TV. Jā, nu izskatās, ka Mārtiņš Rūvens būs vēl jāaicina uz olimpiskajiem brokastīm, vai vismaz pie mums šeit parnādies, jo tev ir tik daudz, par ko stāstīt. Pa šiem 8 gadiem, koši mēs esam tikušies, ja? Es kaut kas ir noticis. Un, nu jā, pa to padomu skolu turpinot, pa tām padomu lietām turpinot, es tev varu ātri izstāstīt, kā mēs savulaik braucām uz Sverdlovsku. Tad, nu, ar Kamniņu komanda, vai ne? Mēs paši Ragavas lādējām iekšā lidmašīnā, pēc tam mēs ņēmām ārā Sverdlovskā, kad nolaidāmies, tad mēs ar vilcienu, ar autobusu braucām uz Sverdlovsku, vai ar trolejbusu, es vairs neatceros no lidost, un tālāk ar kamanām rokās uz vilcienu, un tad no vilcienu uz to trasi, un tad tādā veidā viss pārvietošanās. Jāsaka, tad, kad es biju maziņš puika, tad arī man bija, teiksim, sezonas sākumā un sezonas beigās, man bija savu kamanu jādabū mājās, tad arī es no Siguldas viņu vedu uz Rīgu. Ar vilcienu, no vilciena ar tramvaju līdz mājām un tad par plecu. Jo pirmā trasa, pa kur es braucu, tā bija Ogrē. Tad cita Ogrē ir viena no pirmajām trasēm, kas ir Latvijā būvēta uz Zilos kalnos. Un tad tur arī bija viņa atjaunota bez ilgiem gadiem. Un tad jā, mēs vienkārši te patās, kur tagad ir arēna Rīga, tur bija hipodroms, tur bija tās, nu, tā starta estakāde vai ne savulaik. Un tad mēs no turienes paņēmām Ragavas uz trolejbusu, no trolejbusu uz vilcienu, no vilcienu. Un nevienam nekas jocīgs nekas nelikās. Pilnīgi normāli. Jā, nu jā, tas par Kamaniņu sportu, jā, nu, tu tā ļoti izvairīgi tagad saki, nu redzēs, kā būs, vai ne? Nu jā, ir daudz lietas, kas es saprotu, ko vēl var darīt un ko var darīt labāk. Un es saprotu, ka šobrīd Kamaniņu sports kā tāds pasaulē ir sasniedzis tādu ļoti profesionālu līmeni. Līdz ar to tas, kas notiek tur augšgalā un tie atlēti un tās valstis, kas tēmē uz augstākiem piedestāla pakāpieniem, ir ieguldījušas milzīgu darbu, pūles un līdzekļus, lai to visu sasniegtu. Un tāpēc jāsaka, ka skatoties uz to visu tīri Latvijas līmenī, ir apbrīnojami un jābūt pat patiesi priecīgi par tiem rezultātiem, kas mums ir. Un par to, protams, ka milzīga pateicība arī visiem tiem cilvēkiem, kas ir pēc šiem te juku laikiem saglabājuši un noturējuši Siguldas trasi, kā Kamaniņu sporta skeletonu un bobsleju medaļu kaltu. Un, protams, kad visiem cilvēkiem, kas ir stāvējuši līdzās katram no mums un palīdzējuši un bīdījuši uz priekšu tajos brīžos, kad ir grūti nācies. Re, te arī mans jautājums par naudu.
Mārtiņš Rubenis, darbojoties, jeb, nu, teikt, esot Latvijas izlases, jeb Latvijas vadošais kamniņbraucējs, var ar to izdzīvot? Jā. Tu esi profesionāls sportists, vai ne? Jā, jā. Olimpiskā vienība maksā kaut kādu naudu, jā? Olimpiskā vienība maksā, tad vēl dažādi atbalstītāji, arī federācija palīdz mazliet, un arī mūsu iekšlietu ministrijas struktūras policijas sporta klubs. Ja visi to ņem kopā un skatās, tad tā summa ir pietiekoši pieklājīga, lai cilvēks viens pats varētu izdzīvot. Bet tajā brīdī, ja ir jāsāk domāt par ģimeni un par to, ko no tās naudiņas atlikt arī vecumdienām, tad principā nu, ir tā, ka nu, rokas mutē un mazlietiņi varbūt, kad iekrāt. Par vecumdienām. Tu esi arī DJs, vai ne? Tas bija vairāk gluži, es sev tā sauku nevaru. Betons, jā, tu biji. Arī kādu laiku bija betons, tad, kad betonēja, bet senājuši ne. Un tad tu biji tajā apvienībā, kas saucās... Varka krū, jā. Jā, tad mēs vārījām mūziku. Man tev ir viens piedāvājums. Pie mums šeit iekš Radio Boom FM darbojās viens puiss vārdā Andrejs Emeļānos, kur tu noteikti dzini, jā. DJs tāds. Labi. Jā, viņš tagad ir, viņam ir pseidonīms Važdivo. Viņš tagad uz mani skatās? Iespējams, jā. Viņš ir mēģinājis arī tiem sazināties. Mums ir tāda interesanta lieta, kā tāds projekts, kas saucās Nightshade, un tu vari pie mūsu lapā to paskatīties. Tas ir tā, ka viņi vienā klubā, DJ, kas spēlē techno, house mūziku un vēl dažādas citas, jā. Ne populāro mūziku, vai ne? Viņi sanāk kopā klubā cita puse, un tad tur noteikās tādas ieraksts sesijas. Un tā doma ir tāda, kad mēs uzliekam kameru, un vienkārši ierakstam to DJ set, kas ir apmēram stundu garš, un pēc tam mēs viņu liekam pie mums, un cilvēki var skatīties, un tie skatījumi ir gana daudz, jo ļoti daudz, cik es zinu, izmanto šo ierakstu kā fonu, teiksim, kaut kādai ballītei vai vēl kaut kam. Ja? Pasaulē tā ir tāda populāra lieta. Ja? Šie DJ seti, kas ir ierakstīti uz video. Jā. Es nojaušu, par ko tu runā. Vai DJs Betons, vai es nezinu, kā MC Olimpietis, vai kā tev nozaukt, vai ne? Mātiņš Rubens, nebūtu ar mieru? Jāsaka godīgi, tad man tā attieksme un skatījums uz mūziku arī pēdējo šo te 8 gadu laikā, kopš mēs pēdējo reizi tikāmies kā labi kaimiņi. Ir diezgan spēcīgi mainījusies, un tieši šī kluba mūzika, kas man tajā laikā likās, kāpēc es to darīju? Tāpēc, ka viņi bija savādāk, tāpēc, ka tas bija kaut kas nedzirdēts un kaut kas savādāks no tā, kas tika raidīts pa rādio. Man gribējās būt citādam. Nu, bet tev ir iespēja tagad to savu mūziku. Jā, un jāsaka godīgi, tad šobrīd man kaut kā ar vien vairāk pie sirds iet tieši dzīvā mūzika un ir sevišķi klasiskā mūzika. Un es domāju, kādā veidā šo mūziku varētu tā skaisti prezentēt un varbūt arī šajā DJ setā nospēlēt. Mārtiņ, tev ir viss laiks. Man ir brīvas rokas, es saprotu. Jā, tu var darīt, kā tu gribi, jā. Labi. Es apdomāšos noteikti un atbildēšu. Jā, okay. Labi, paldies, Mārtiņ, ka tu atbrauc šorīt no rīta, vai ne? Atnāci un gaidīsim tev vēl ciemos, mazums tev kāds idejas. Labi, noteikti. Paldies jums par šo uzaicinājumu. Un lai tev veicās. Jā, paldies, tev arī. Jā, šīs bija olimpiskās brokastis kopā ar Mārtiņu Rubenu. Olimpiskās brokastis. Otrdienās 9:00, Boom FM, trešdienās 18:00, Rep TV.